Moduls Rīga piedāvā. Mums ļoti daudz ir uzdevuši jautājumu par to, kas tieši ir Nerteni, un tad mēs vienmēr stāstam to izcelšanās vēsturi. Vienkāršā versija Nerteni ir etīžu teātris, līdzīgs angļu skečšoviem. Mēs rādām tādus nelielus epizodus, kas dažkārt ir sižetiski saistīti savā starpā, dažkārt nav. Toms bērnībā trenējās izmantot burtiņus, un tad viņš bija paņēmis dažus burtiņus, kurus viņš zināja, un salicis uz lapiņas secībā. Veidojās vārdiņš Nerteni, un tur bija vēl tāds spociņš uzzīmēts apakšā. Nerteni un spociņš. Un tad, kad mēs ieraudzījām vārdu Nerteni, mēs sapratām, ka viņš ir... Man liekas, mēs sākumā gribējām nosaukt kaut kādu metāla grupu vārdā Nerteni. Tas izklausījās pēc metāla grupas nosaukuma. Un tas bija tāds labi izkliedzams vārds. Un viņš tāds rūcošs un skanīgs. Un mums faktiski pat agrīnās etīdes ļoti bieži beidzās ar tādu izmisīgu kliedzienu. Nerteni! Nu, viņš skan. Bet kas ir Toms? Toms Treibergs. Nē, kas viņš ir? Tagad būs jāizskaidro Toma identitāti. Toms Treibergs ir mans draugs un kolēģis, ar kuru mēs kopā jau 10 gadus veidojam etīšu teātri Nerteni. Toms ir pazīstams arī kā dzejnieks un arī kultūras ziņu, ot tagad baidos samelot, redaktors. Nu, redzi, lai ko es arī pateiktu, visticamāk, man nebūs taisnība. Es nemācēšu izskaidrot, kas Toms ir savā dziļākajā būtībā. Es pieļauju, ka Toms savā dziļākajā būtībā... Es domāju, ka Toms savā dziļākajā būtībā ir mūziķis. Toms ir ļoti muzikāls, arī Toma dzeja. Arī Toma dzejā vienmēr svarīgi ir noskaņa un skanējums. Nu jā, bet tas vēl nenozīmē, ka es pareizi to saprotu. Es tiešām baidos atbildēt šādu veidu jautājumiem. Dažkārt mēs apzināti, bet tagad ir runa par skatuvi, nevis par dzīvi. Dažkārt mēs apzināti tēlojam cilvēkus, kuri tēlo. Lai tā kā to teātru novirzītu vēl dziļākā saturiskajā plāksnē. Šeit ir skatītājs, šeit esam mēs, šeit ir mūsu tēli, un aiz viņiem tā kā ir vēl tā loma, ko viņi tēlo. Tas nedaudz padziļina to perspektīvu. Bet tādā ziņā mēs abi diezgan bieži tēlojam cilvēkus, kuri tēlo. Bet tā ir savukārt daļa no ieceres un dramaturģijas. Kas ir Svens? Es nezinu, ir dzirdēts kaut kur, kas viņš ir. Cilvēks, kurš kaut ko tēlo, droši vien, arī tagad. Ir tas romantiskais stāsts, ko ļoti bieži izmanto dažādi mūziķi un aktieri, galvenokārt amerikāņu slavenības, kuriem bieži vien saka, viņš piedzima taksometrā. Ļoti, ļoti bieži ir gadījies dzirdēt, ka tāds un tāds, tur nezinu, pieņemsim Toms Veicis vai vēl kaut kas, ir piedzimis taksometrā. Un tas skaitās tāds interesants fakts, ko par kādu pastāstīt. Un tad bieži vien cilvēki saka, nu jā, es arī piedzimu taksī pa ceļiem uz bērnam un šito dzemdībnam. Un tas tā kā, nezinu, tam pēc idejas būtu kaut kas jāizskaidro. Es pat to nevaru par sevi pastāstīt. Es rakstu prozu, un rakstot prozu ļoti bieži izmantoju tos pašus principus, kuri darbojas Nerteni etīdēs, un tas jau ir mana prozas rakstīšana faktiski ļoti bieži pārklājas ar Nerteni etīžu sacerēšanu. Bieži viens stāstu materiāls nonāk etīdēs vai otrādu, piemēram, tas tā gadās. Un vispār Nertenam ir tādi diezgan literāri pirmsākumi.
Mēs sākām iespējams to pat neapzinoties un vienkārši likām kopā kaut kādus tekstus gandrīz apziņas plūsmas stilā reizēm. Bet jo vairāk un jo mērtiecīgāk mēs konstruējām šīs savas etīdes, jo vairāk es sapratu to, ka jā, tur ir teksts, tur ir dialogi starp tēliem, kuriem tā kā ir jābūt ticamiem, tur ir šī sadzīviskā runa vai arī kaut kāds profesionāls žargons starp tur, nezinu, bankas darbiniekiem vai absolūti vienalga kādu vēl profesiju. Un tāpat arī sižetiskās konstrukcijas, jo vairāk mēs ar to sākām nodarboties, jo vairāk sapratu, ka tomēr tas, tā literārā puse ir diezgan būtiska tam visam. Tas, ko mēs esam atraduši paši un kas man šķiet uz, ja mēs ierakstām sevi kādā konkrētā žanrā, dotajā gadījumā skečšovā, ko es faktiski izdarīju tāpēc, lai būtu nedaudz vieglāk par to runāt. Tas, ko mēs esam atraduši, ir gan formāls, gan tehnisks minimālisms. Tā ir rekvizītu neesamība un scenogrāfijas neesamība. Mēs neko neizmantojam un mēs to darām pilnīgi apzināti, jo jebkurš objekts piesaistītu skatītāja uzmanību kā konkrēts, lūk, šajā laikā un vietā esošs objekts. Pieņemsim vāze. Ja lūk, tagad es jums rādu, kāda ir šī vāze, jūs redzat, jūs varat iedomāties, kāda viņa ir, vai ne? Un tev ir viena vāze, tev ir pavisam cita. Tā kā tu to redzi. Ļoti daudz vietas paliek iztēlē. Gan visa telpa, gan visi apkārtēji apstākļi. Minimālisms dod iespēju atraisīties skatītāju iztēlē. Tas ir tas, ko es apzinos kā mūsu tādu ļoti veiksmīgu atradumu. Tas pats attiecas arī uz tērpiem. Mums ir vienkārši melna augša, melna apakša un viss. Mēs esam tā kā, nu, melni burtiņi uz balta fona, apmēram tā. Minimāls mums jau arī ir vizuāls risinājums. Ļoti estētisks vizuāls risinājums patiesībā. Un, nu, tur arī daļai iespējams ir tā, ja to tā var nosaukt, latviešu glezniecības skola, kurai man ir gadījies iziet cauri. Tas, ko es esmu sapratis, veidojot gleznes un rādot tās cilvēkiem un runājot arī ar skatītājiem, es esmu sapratis to, ka man negribas uzspiest skatītājiem ne saturu, ne interpretāciju. Un minimālisms šajā ziņā strādā ļoti labi. Tas, kā es iznāku uz skatuves, tagad es domāju par to biklumu pārvarēšanu, ko tu pieminēji, un man ļoti palīdz tieši tas pats, ko es teicu par šiem te iztēles objektiem un šo te imagināro vidi. Tieši tāpat, kā es to varbūt daļai gaidu no skatītāja, tieši tāpat es arī pats tomēr atrodoties uz skatuves, iztēlojos visu, kas notiek man apkārt objektus, iedomātos šos te neredzamos cilvēkus, kas ir blakus priekšmeti apkārt, nu, vide. Tajā brīdī, kad es atrodos uz skatuves, es tiešām mēģinu sajusties tā, ka tā nav vienkārši tukša, gaiša telpa. Man nav mugurā vienkārši tagad melnas bikses un melns krekliņš. Patiesībā es aizpildu iztēlē ar scenogrāfiju un tērpiem un faktiski ar kaut kādu iedomātu realitāti to visu. Un tagad novienkāršojot to visu, es varu pateikt, kā ar iztēles palīdzību.
ar iztēles palīdzību, ar iejušanos. Jo, ja kādā brīdī, nedod Dievs, tu sāc domāt par to, ka, ak, Dievs, es taču izskatos kā pilnīgs lohs šajā situācijā, tad viss tad tikpat labi var iet arī prom, jo tā būs, tā būs tas uznāciens būs neveiksmīgs. Jo domāt par šādām lietām absolūti nekādā gadījumā nedrīkst. Mākslinieciski es joprojām sevi meklēju, un man ir diezgan, man ir kaut kādā ziņā pat bail no tā, ka es varētu mākslinieciski sevi kaut kad tā līdz galam atrast. Tas varētu būt diezgan tāds nepatīkams process. Es atceros, es biju Oksfordā vienā tādā mākslas un amatniecības gada tirgu, un tur bija tāds 80 gadus vecs džentelmenis, tāds sirms baltā uzvelkā, baltā kraklā, un varbūt es fantazēju, bet iespējams arī baltā kaklasaitē, nu tāds tiešām viss baltā. Un viņš, kopš viņš bija pabeidzis savu to mākslas akadēmiju, cik tur 20-something gadu vecumā, kopš tā laika, viņš visus šos gadus bija gleznojis vienas un tās pašas durvis savās mājās. Pat no viena un tā paša rakursa. Gaitens, baltas durvis. Vienu dienu tās durvis ir vaļā, citu dienu tās durvis ir ciet. Tur dažreiz mainās kaut kādi elementi. Dažkārt tur ir kaut kādas dvielas, tur pakarināts uz durvju roku. Tur. Citu dienu tur ir abas čības paralēli blakus pie grīdlīsts. Bet vēl citu dienu viena čība ir nedaudz ieslīpi. Un viņš līdz 80 gadu vecumam ir nonstopā gleznojis tās vienas un tās pašas durvis vienādā tehnikā. Viņam pat viņa gleznieciskais piegājiens nebija nevienā brīdī mainījies. Un man šķiet, ka tā varētu būt elle. Man tas asociējas ar kaut kādām tiešām, tas ir tāds dead man walking sindroms gandrīz, vai ka tu esi iekšēji, tu jau esi miris, bet tu vēl turpini sevi atražot. Var jau būt, ka tas ir normāls cilvēks stāvoklis, un man ir bail to pieņemt, bet tādā gadījumā tas tā ir. Humors ir svarīgs, bet mēs necenšamies jokot jokošanas pēc. Humors ir tikpat svarīgs kā drāma un traģēdija. Smiekli, protams, ir ļoti, smiekli ir ļoti laba reakcija no skatītājiem. Ir patīkami izdzirdēt, kad pēkšņi zālē atskan smiekli. Un tas dod gan pārliecību, gan zinām pacēlumu, jo ja publika smējas, tātad ja publika smējas, mēs zinām, ka tur ir reakcija. Mēs zinām, ka kaut kas notiek, ka tie, kas smējās, tie nav vienaldzīgi. Rādot kaut ko traģisku un dramatisku, nav tā, ka kaut kādos tur emocionāli saspringtākajos brīžos publika vienkārši izdarītu, pēc kā mēs zinātu, ka kaut kas ir noticis. Nē, šādas reakcijas parasti izpaužas klusumā, mēs viņus nedzirdam. Smiekli savukārt tu dzirdi. Smiekli ir nepārprotams signāls, ka jā, ka viss ir labi, viss notiek. Visbriesmīgākais tomēr ir, ka tu joko un neviens nesmējas. Visbriesmīgākā reakcija ir reakcijas trūkums. Tas parasti iedzena neizpratnē un dažkārt pat izmisumā. Es ļoti labi atceros to brīdi, kad mēs tiešām pirmo reizi bijām... Mums tiešām pirmo reizi gadījās izrāde, kurā bija kaut kādi, nezinu, 10 cilvēki. Tas bija drīzāk organizatoriska neveiksme, ka tā izrāde vienkārši bija maz apmeklēta un ārpus Rīgas, un mēs bijām ne savā vidē, mēs nesapratām, ko darīt tālāk. Un tad mēs uzkāpjam uz skatuves, un tur mēs it kā zinām, kas būtu jādara. Bet pēkšņi nav reakcijas, pēkšņi ir klusums, un ir skaidrs, ka tajā konkrētajā gadījumā aiz melnās sienas nekā praktiski nebija 10 cilvēki, kurš sēdēja un klusēja. Tas bija tā, tajā brīdī likās, ka būtu labāk, ja smietos par to, ka mēs uzvedamies kā idioti, bet nē, vienkārši nebija reakcijas. Tas ir nepatīkami. Bieži vien tajās epizodēs, ko publika uztver kā joku un kā ākstīšanos, patiesībā tas viss ir ļoti skumji.
Un ja tas patiešām tā ir, tad šis te neredzamais un apslēptais skumju slānis, tas ir tas, kas šo tēlojumu a priori padara ne vienkārši, jo viņā ir noslēpums, viņā ir kaut kas, kam var piekļūt klāt tikai tajā gadījumā, ja tu tiec pāri tam ākstīgajam tēlam. Mēs domājam par publiku, mēs domājam par to, lai publikai būtu ērti un interesanti, lai mēs tomēr nenogarlaikotu cilvēkus. Tas ir tas moments, kur, man liekas, brīdī, kad mēs sākām domāt par publiku, mēs ļoti arī pacēlām savu līmeni, jo sākumā mēs absolūti darījām visu tikai un vienīgi priekš sevis, tikai un vienīgi savai jautrībai. Vēlāk laika gaitā, tajā brīdī, kad tīri no dramaturģijas viedokļa mūsu etīdes kļuva aizvien konstruktīvākas, tajā brīdī, protams, arī parādījās tādi praktiski un tehniski apsvērumi, kā publikas uztver un tad tajā brīdī mēs publiku sākām nopietni ņemt vērā, rēķināties ar viņu un tā. Tā kā mūsu izrādēs, es redzu ne tikai intelektuālus snobus, bet arī diezgan daudz tautas, tad es domāju, ka nu, mēs tā īsti pēc, mums īsti nav pie ieejas tāda robeža šķirtne, ka lūdzu tagad intelektuālie snobi pa kreisi un tauta pa labi. Tautā ir ļoti laba humora izjūta. Kuras nav snobiem? Jā, piemēram. Bet kā tu viņus atšķiri? Tauta no intelektuāliem snobiem? Pēc sejas, nu kā? Tauta ir tauta, snobi ir snobi.